Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Ukrainas neatkarības dienu, biedrība Tavi draugi rīt aicina uz zibakciju Saules puķu ceļš, kad ik viens no palīdzības centra Ventspils ielā līdz Ukrainas vēstniecībai aicināts no rokas rokā nodot dzeltenas saules puķis. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Saules puķa lauki ir viens no Ukrainas simboliem, un šie ziedi arī citur pasaulē kļuvuši par Ukrainas brīvības un solidaritātes zīmi. Biedrība Tavi draugi aicina rīt Ukrainas neatkarības dienā piedalīties kopīgā akcijā, lai nogādātu saules puķis Ukrainas vēstniecībā. Mēs nolēmām patiesībā parādīt ar saules puķu pušķi to, ko mēs ikdienā darām no rokas rokā. Šis beidzot ir kaut kāds pasākums, kur ne tikai mēs cilvēkus aicinām kaut ko nest, noziedot vai kaut kādas nevajadzīgas lietas atdot, bet šāds šis apvienošanās pasākums, kurā cilvēki var vienkārši parādīt savu attieksmi, savu nostājušanī visā procesā, kas šobrīd pasaulē notiek. Un kas gan var būt skaistāks par to, kā vienkārši nest ziedus. Zibakcijas sākums rīt pulksten 12. Ventspils ielā 50. Mēs esam izveidojuši karti, kurā ir kādi 5-6 tikšanās punkti, kur būs mūsu koordinatori, kuri izstāstīs noteikumus, kā tad šī akcija notiks ar startu 12. Šeit no Ventspils ielas 50. Un šajos punktos mēs aicinām pulcēties cilvēkus, kuri arī vēlas piedalīties sveicienu nodošanā. Tas nozīmē saņemu puķes. Saku slava Ukrīņi, herojam slava un dodu tālāk tās puķes citiem cilvēkiem, kur tad nesīs tālāk tās līdz par rokām līdz vēstniecībai. Paredzēts, ka pie vēstniecības sanākušos uzrunās Ukrainas vēstnieks Latvijā. Viņam arī tiks pasniegtas akcijā saņemtās saules puķes. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.